Slikts garastāvoklis. Dažreiz šķiet, ka nav iespējams kontrolēt savu garastāvokli. Mēs to vainojam neveiksmēs. Tas kalpo kā attaisnojums, ja mēs zaudējam savaldību. Taču cilvēks var ietekmēt savu emocionālo fonu pat tad, kad kaut kas neiet pēc plāna. Ir vairāki veidi, kā atvieglot šo uzdevumu. Tiesības uz labu garastāvokli. Garastāvoklis atšķiras no depresijas ar to, ka tām parasti ir konkrēts cēlonis. Mēģiniet viņu atrast. Varbūt jums kaut kā pietrūkst. Piemēram, laika sev, hobijiem, komunikācijā ar draugiem. Dažreiz jums vienkārši nepieciešams labs miegs. Ieklausies sevī. Izņem no savas dzīves nevajadzīgas lietas. Izveido kontaktu ar savu ķermeni. Nebēdieties no pārmaiņām. Vienkāršākais ieteikums – kusties vairāk. Ja tev pazūd kontakts ar ķermeni, tā rezultā rodas slikts garastāvoklis, kas pārvēršas apātijā, depresijā vai paniku lēkmēs. Atvēli laiku pastaigāt. Pieraksties uz nodarbībām, deju studijā, sāc peldēt baseinē. Izmanto jebkuru veidu, kā palielināt fizisko aktivitāti. Tas, ko teicu, ir vispārējie viedokļi. Bet es tev pateikšu kaut ko tādu, ko tu savu mūžu nevar iedomāties, kā tu var uzlabot garastāvokli. Un stipri uzlabot. Un tas būtu nopērts kaut ko tādu, par ko tu esi sapņojis visu laiku. Un nopērkot to, piemini manus vārdus un atceries tos. Tev uzreiz uzlabosies garastāvoklis. Nebaidies, ka tas var maksāt dārgi. Nebaidies, ka tas var būt tev dotajā mirklī nevajag. Vai pat tas tev nav pieņemams uz doto mirkli, bet tu to gribi. Tāpēc izvēlies. Nopērc, piemēram, jaunu telefonu. Ja tev ir daudz naudas, pamaini mašīnu. Es pat nerunāju par to, ka tu vari iegādāties jaunas mēbeles, kuras tu esi sen sapņojis. Izdari to, un garastāvoklis tev uzreiz uzlabosies. No zemapziņā tu vienmēr par to domā, ka tev vajadzēja to un to, bet atliec un atliec, un zemapziņa tev nepadara tavu pašapziņu un garastāvokli labāku, bet viņi tikai to pasliktina. Tāpēc, ka tu nesniedzies pēc tā mērķa, par ko sapņo. Tāpēc, nopērc, ko tev vajag. Starp citu, tā nav reklāma. Tas ir vienkārši ieteikums. Es pats to pārbaudīju. Ja es kaut ko nopērku, kaut ko labu, foršu, tad man viss sanāk.